Tā, pūkstens sešiem pārā vēl bišķi gaišs ir. Jā, pēc baigi paliek ātri gaišs. Kad ir kā divas tindas, kad ir, bet man tas vairāk. Tā, milti. Taisīšu pizza. Kārtējā reizi. Kāpēc nu kā labu laiku. Taisīšu standart trīs. Trīs štam. Ir divas vienādas. Ēbūt vietā. Vakar es to biju klusies, bet neko vakar es viņu uztaisīju to mīklu. Šodien. Ok. Tā. Tā. Visādām gašvielām. Sāli. Pipars saknē. Saknē viss ir. Papīrs jau lietosies gan pīto reizi. Pilip ir urlīši. Nu, dāsni tos miltus liek virsu. Apakā nevajag tik daudz. Vienams, ka līpa klāt. Prastāk, ka līpa jā, vai līpa klāt. Mīkla. Tā. Davai. Rulējies. Tā. Tā, papīrsim. Pannu vilns ir. Vēl vajag. Tāpēc visādi paplātē vislabāk ir tā kā itāļu cepus, ko paplātīt, iešauj, to visu pasākumu. Ir? Jā. Tā. Tur ir. Jā, labi, pukmīs. Neiztinksim. Tā. Tā, tas ir. Trauciņ. Pārnēdnē, tur milti mašanā. Tā. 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 Ok. Man filmējās koks. Tā. Ketchups koks. Koks. Klasiskā tomātu mērķis. Es daudz nelikšu. Es atceru, ka daudz nevajag. Tā doma ir cekojuši. Es paeksperimentēšu. Andē, viņams. Tā. Es mēģināšu. Nelikšu olu. Es gribēju olu likt. Es gribēju tie sasvīst. Tagad gaļu. Nē, sīpols. Te nepriekš gaļ. Tā. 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 Šitās ir melnais barons. Šis 400 gramīgais maksāja 2,89. Plānāk jāpieš. Pēc iespējas plānāk. Tās biezās, ko es biju sagriezis, bija jākošas stipras zubi.
zvaigznes arī pagriezīšu uz pusēm. Tāt mēnestiņa, jā. Tā. Dažādas mēnešu fāzes. Tā. Vēl prasās. Vienu gabalu. Tā. Tagad tas des, uzlikt mokšā. Tā, des. Tagad tā. Sīpuli. Sīpuls. Es domāju, ka vajadzētu sīpulu uzgriezt. Tā. Sīpuli. Tā. Izziņa kaut ko. Nu. Pa daudz. Ok, labi. Tā, sīpuli. Tu sīpuli laikam atpakaļ. Tā. Es tomēr pamēr... es gurķīšu. Nupirku. Viss barināt gurķi. Tā vajadzēja. Tas citāks ir. Tā ģimenēs. Ok. Tā. Barināt gurķītis viens. Tu vajadzētu ir papravēt. Reflections. А давай. Да. Савада, хорошо. Mēģināšu ar olu uztaisīt. Es nezinu, kas tur sanāks. Nav ne jausmas. Vajadzēja tās maliņas tie. Apa daudz. Pastiep maliņas. Ok. Tātad to... Nē, to olu tur... Tekot neiztiek, ko? Ok.
Es to desu, ka piespiedīšu. Ar desu piespiedīšu to maliņu. O, tā doma. Ok. Ok, maliņas te izveidojas. Un to arī šķiet maliņu piespiedīsim. Ok. Ok. Kuķīt man te jau diezgan daudz. Daudz tas kuķītis te ir. Bet labi ir pupmīs, lai ir. Tā. Tā. Te ir dažādās ir tik daudz kuķītis, dažās tās nav. Nu kāds gabaliņš kā būs savādā. Tā. Tā. Tā, sablenderēšu lopu. Es, man ir 6 pakumpi. Pareikināju, ka 6 pak. Tā, vienu olu. Nē, es pat 2 soli saputošu. Tā, vienu sudī putojās. Tā. Jo 6 pakam likās tās olas lielāks vienkārši. Vienkārši lielāks tās olas. Vajag lielāks olas. Nē, nē, labāk ņemt 6 pakas. Tiešām lielāks olas. Nekā 10 un cena tāpat, pa vienu olu. Tā. Es kādu biju piebežu salu. Un viss. Tāds ir ciņi te redzē. Skaļi skan. Beigas. Viņš ir to sataisīja nesina. Un viņš pa vispār negriezās. Izzārdīja. Saeļoja. Blender. Tā. Pa viņš ir cietis. Tā. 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 Tu būši aizmazgā. Tā. Ko varētu tādu uzliet? Nē, tomās šipšņi tie būs. Tie būs. Man tā tomās pārslas tāds. Sausās. Es nezinu, kas tur sanāks. Tajā olā viņš varētu iecikties, smuki iztikties. Es tā domāju. Nē, es pārliecināts. Tas tāds čipšs uzas. Tomātu pārstas. Vēl kaut kādā tomātu var teikt. Tā, kam vēl tomātu kaltēt ir. Kaut ko varētu. Pēc es neko es nevilikšu.
Tiplūks piškis. Man sausio tiplūks. Tiplūks biškis, tiplūks sausio sunkios. Sausio. Nesaputojas tavo vėl. Jis domai, kad bus saputus jis vairiau. Tas dvi suos jis tai? Ne, dvi suos tas padavos. Nesiputojas tą uolą. Bagiūcijai, uolą nesiputojas. Nežinau. To, un sīr. Tagad sīr. Es daudz lukšu to sīru. Tev vajag pišķi. Tev vajag pišķi. Tā. Tā, ok. Nu, nezinu. Šitos ir pizza. Pizza rūlo un gas. Tā, nezinu, kas tur būs sanāks. Tā. Sepišķās un pašu maksimālo, cik tur ir. Cik man viņi dod ārā maksimālo, cik es varu. Es domāju, tagad ir 22 minūtes pār 6. Es domāju, uz kādām pēc 27. Būs tieši nu tur 18 minūtes. Tā, ir šo laiks ir gaidam. Tā, pēc 20. Tā, bet 27. Tagad likās tā saistīt. Es neesmu skatījies, kas tur vispār sanāk. Nav ne mazāk, kad uzliku šito uz papīru jau visu. Tā. Tā, tu varētu vēstīt. Ok. Tā. Kaut 100 mētājās, 200. Piepūtas pat ir. Piepūtas pat ir. Ah, super. Iztāk ir labi. Tā ir tā plāsmā, es nevis pits. Labi. Buj, nē, gribēju. Nē, labi, nesakāju. Varēs vēl izmantot sesto reizi. Tā. Tā, es šito reizi varētu virsū te. Tā. Viņam te pāni var kost. Labi. Nu. Nu es pici, es esmu olu, saputojas. Tā. Tā. Tā, to mēs. Tā, liekam. Tā, mēs. Ui. Tā. Te mēs liekam te. Tā. Tā, ketchups. Jā. Viss to filmējās, var redzēt. Pirmam, netīri trauk.
Nu, gaļa, jāizpārīgi grīzīs. Tā. Labi, pietiks. Es otrād, es putās. A, nē. Tā, tā, tā. Pagiešošu. Šeit ir bišķi mazākis. Mazāk. Būtu šī sīpola arī bija. Es ļoti bišķi pēc sīpolas. Es esmu pēc sīpola, bez nekā, bez tiem visiem. Bez tiem. Tā, tāds. Tā, tās vajag es turu šeit. Apaļos ilgt. Tā, es turu uz te taisni. Un tā. Viss maliņi taisni. Tā. Tas man nepietiks tad es. Jā, nu pietiks, pietiks. Jā, tā ir. Super. Tā, tas būs paši. Tā. Sīpola. Nē, sīpola es skatīšu tā. Es saliezīšu sīpulu, bet es lielās šķili nūtājās. Lielās, lielās tur. Ok. Tātos gredzientiņos. Tātos gredzientiņos. Es domāju, tas stilīgāk iztīsies. Tā. Man gatavēt desi apkārt ir. Šitas, tas ir sīpo brezentiņš. Gatavēt desi. Jā. Tas ir šitāds brezentiņš. Laikam. O, es te gašvils aizmirstu to nekādas. Šitam pilišu gašvils. Pipars tos. Ok. Nu, apiņš te. Mums to vajadzēt. Smirst. Jā. Es te esi. Čilēt pipar. Es savu. Aizmišs tam. Aizmišs. Viss ir daudzis. Daudz pipars. Jūcīgs ols ir tās. Netupojās. Jūcīgi, jūcīgi. Jūcīgi tā. Nezinu. Tā brezinu zvaļu. Super, tā. Un vajadzētu sieru uzlikt visu. Varbūt kaut kāds zaļums var uzlikt tā. Ko vajag zaļumiem iekšā? Dīlis, nē. Kaut kāds origo, nē, timijā, nē, davai pētris ir, es tikai tiks pētris, kāds ir pētris ir, tas vēl kaut.
sausie pietisuļi. Ok. Pietisuļi ir kaut ko vienkārši. Un tagad sīri. Smagas ir daudz sirs, man būs šitā. Man būs daudz sirs. Tam es baigi maz uzliku. Nu, labi, bija nekas. Būs vairāk sirs. Mums tešo pīcis necepšu. Tā. Ai, es guļķīti neuzliku. Ai, labi, šis būs bez guļķīšu, bez guļķīšu, labi. Vēl kipars. Ah, nē, es paņemšu. Kipars, tā, kiploki bija. Bija, tā, kiploki, vā. Kiploki tur bija. Pa desmitiem uztaisīju, šito visu pasākumu šaušu iekšā, tā. Nav karsta? Nē, nevajag šitā karsta, vai? Ok, tā, skatāmies, kāda otra puse ir. Un otra puse laba. Tā, šito mēs, nezinu, nav guļoju, ir uztraukt. Tā, labi, tā, šo mēs nākam te. Tā. Tā. Nezinu, tā ir pici vairs. Varbūt ir. Tā, es tā ir tā lielu gabals. Dabals. Ok. Tik daudz guķīšu. Viņa šo savādā. Tas ir garšīgi, man ir nupumē. Redziet, tā ir tā. Tā tas te viss izstās. Būs labi. Viss ir tas nākamais. Es domāju, pēc 10 pāris 7 ņemšu ārā. Es izdomāju ņemt pēc 12 minūtēm ārā. Negaidītās 20 minūtes. Mautāk, lai šitas mīkstāks ir tāds, viņš ķēlāks ir būt tās. Tā, citādies. Tā, vai cimts. Lēdzam ārā. Nē, neizslēdzās iekšā un tiešā. Pastīsies, kā izstās. Pateik, pēc 10 minūtēm, kā izstās. Grūti mali. Es domāju, ka būs labi. Tā iztās, kā var redzēt. Cimt, jau redzēt. Es biju patik uz malvējā. Būs jāpatīr pāni. Patik uz pārpukšā. Nu, lai dzīves. Kasti. Karsta pica. Tā. Okay. Es nezinu, papīrs es izmantošu būt 100 reizes ne, bet nu daudz reizes. Nu tā izstāst pica. Izstāst. Es negriezīšu. Es jūtu, ka būs garšīgi. Jo te viss ir gatavs.
Gulēt daudz nevajag, sipot daudz nevajag. Būs baigi labi.